Dominika, Jānis, Lueta, Natālija un Jaroslavs ir klases biedri un lieli hokeja fani. Par kabatas naudu nopirkuši nevis konfektes, bet Latvijas karodziņus. Un visi kopā hokeja spēles vērošie Salaspils katoļu baznīcas lielajā ekrānā. Kad skatāmies, kad ir vārti, mēs lecam, bļaujam. Bet baznīcā visus vārdus ļauj teikt, jo dažreiz mājās kādi rupji vārdi gadā. Nu, mēs esam pret rupjiem vārdiem. Tā ir manā dzimtenē, es vienmēr par mums būšu un vienmēr. Ļoti interesanti, kā viņi tā kā visu tik labi māk tā kā slidot un plusām vēl sīst vārtos un visu to. Man ļoti patīk hokejs un es jebkura sporta veida balsoju par savu valsti. Jo man patīk hokejs, jo tas ir ļoti labs sporta veids. Bet dedeļu ģimenes lielākā relikvija ir Sanda Ozoliņa parakstīts hokeja krekls. To veiksmei uzvelk katrā spēlē. Mēs visi esam viena ģimene, viena draudzīga draudze, kur ir visi normāli cilvēki, kas gan tic Dievam, gan iet arī ikdienas gaitas un, protams, līdzjūt arī mūsu hokejistiem. Emocijas te netiek taupītas. Salaspilī esam vienā pilsētā ļoti dažādi, runājam par dažādās valodās, bet es domāju, ka hokejs jau nešķiro nekādā valodā runājam. Galvenais, ka mēs esam šeit, lai atbalstītu Latvijas izlasi, lai būtu kopā visi ar mūsu komandu. Kompānija ir kompānija, jo vairāk, jo labāk cilvēki, jo jautrāk, kā saka, cits azarts, kā saka, notiek. Dzīve normāla un prieks un smiekli un visu, un tas nav to aizgāju un klusi sēdi un nedrīkst nevienas pīkstēt, neviens neko. Nē, smiekliem ir jābūt un priekam arī. Uz šādu kopīgu hokeju skatīšanos ir aicināts ik viens, bet garām gājēji, kas nezina par šo tradīciju, ir izbrīnīti, kad no baznīcas atskan Latvija! Latvija! Aikins Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.